Paskaties no sēnēm, visu varu muļķiem, visu slavu muļķiem, visu naudu muļķiem. Ironiska un dramatiska uzruna, uguņošana uz tās augtās Rīgas laika muļķmājas jumta Elizabetes ielā 2 šajā svētdienas vakarā, un pēc šīs performances tās autors Ārnis Rītups kā gaisā izkūpējis. Nākamajā dienā viņš neparādījās arī savā darba vietā Mākslas akadēmijā, kur strādā par pasniedzēju un darbojas augstskolas padomē. Pirmdiena bija tā diena, kad padomes sēdē Ārnis nebija. Mēs tikāmies pirms nedēļas, ļoti īsi īstenībā, bet Ārnis viņš bija pārņemts ar šo savu ideju, šo Rīgas laika 30 gadu jubileju ar šo ēku. Līdz šim Rītups Mākslas akadēmijas vadību vienmēr informējis par savu prombūtni, tādēļ viņa pazušana kolēģis augstskolā satraukus. Savukārt Rītupa līdzgaitnieks un kolēģis Rīgas laika redakcijā Ulds Tīrons drauga pazušana uztver filozofiskā mierā. Viņš atminis, ka līdzīgi Rītups pazudis arī iepriekš. Pirms 10 gadiem taisni pēc Rīgas laika festivāla 20 gadu, kur viņš iztērēja milzīgu enerģiju, grūti pateikt vai salīdzinājumu ar visu šo. Un pēc tam viņam uznāca gan tāda kārtīga depresija, ka viņš pazuda un neatbildēja zvaniem, un es viņu varēju sasniegt tikai kaut kā jau pēc zinām laika. Tāpēc, arī tāpēc es domāju, ka Ārnis ir racionāls, gudrs cilvēks, un viss, ko viņš dara, pat vistrākākās lietas, liecina par savu veidu aprēķinu. Tīrons noraida soctīklos izskanējušās runas, ka Rītupa pazušana būtu Rīgas laika abonēšanas kampaņas sastāvdaļa. Taču neizslēdz iespēju, ka ar šādu performanci kolēģis cenšas pasargāt no slēgšanas muļķu māju, jo valsts nekustamie īpašumi pieprasījuši māksliniekiem un filozofiem izvākties no telpām Elizabetes ielā 2. Viņš pārdzīvoja, lielā mērā var teikt, ka tā ir viņa radījums lielā mērā, nevis māja vispār, bet tas, kas tur notika pēdējos mēnešus. Un viņš runāja visu kaut ko kā parasti, un viņš savā ziņā teica, es atgriezīšos un viss būs mūsu. Pēdējā laikā Rītups, paša vārdiem sakot, bija uzņēmies tādu kā āksta lomu. Viņš mēdza pārsteigt apkārtējos ar dažādiem izlaicieniem un iziet sabiedrībā koši sārtā mētelī. Ikvienu, kurš viņu pēc 12. novembra redzējis, valsts policija aicina ziņot pa tālruni 110 vai 670-86-458. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.